Cerams, ka viņam nāksies padomāt par to, kā glābt šo te spēli. Mēs tagad Muječi nav sākuma sastāvā, viņa tā Karlsons, bet Simons Pāris, kurš nāca uz mājiņa, atcīmot viņš, jo noteikumi pēc vienkārši. Piespēles bija, nedrīkst būt aizgūjot, nevis saņemt bumbu, esot aizgūjot. A, personā. Pagaidām, kad mēs nevar spēlēt, nevar spēlēt. Jā, piepaši aizmirs, kā sauc. Tur pastādāja, bet nebija, kam tālākā dot piespēle. Un palika. Un atņēma bumbu viņam. Tāds biers iestājies Ventspils stadionā. Var dzirdēt arī fānus, bet neteicu, ka ļoti liels troksnis. Svik apspriesties. Jā. Tās bija tiešām bīstam. Mēģina Ventspils dubuļot austrinīgu pecīgu nospēlēt tagad. Kaut kas jāizdomā, ar ko ar bumbu darīt. Nu, jāgaida, ka mēs vietīgs atkal pienāks klāt. Neizdodas Karlsson sagādāja problēmas Sandzēčies un citu izlūku no Spartas. Skatās šo te spēli, nu, pārstrādāja komentēt Malmas sniegumu, bet viens mūsu rindās sevišķi, kur Rākina izceļo. Nu, daudz ko savā futbolista karjerā pieredzēs šitie futbolists. Nav arī viņam pārmest, ka grib viņš kādreiz vienkārši pacīties futbolu no Malmas. Neizdod aizgūvē šoreiz. Nelūsimtēs. Kaut cik vienmērīgs, bet tomēr Daugavpilī Ventspilnieki divas iesas vārdas kompensācijas laikā, un pat vēl viena epizode. Nu, neizdodas Ventspilniekiem nekārt izlīdz soda laukumā. Vēl viena maiņa gatavo Malme. Jāpilnās paslām. Un panāca savu, un pēc tam jau nosargāja savu uzvaru pārliecinoši. Un tiešām varam vienīgais gandarīt par to, ka Zviedri tomēr respektē pieteikos mūsējos. Mūsējo prasmi varbūt no nekā momentu tomēr izveid. Jaunībā, protams. Piespēles soda laukumā uz Rosenbergu, bet atvest viņam citu vārdu. Citu kā maņķicības dēļ. Negribot trenēties viņu uz tiem spēles vārtiem. Redzēsim, kam šī te... Un nekļūdāšu situācijā Zviedri. Augsts izlēdz dublis, bumba jāizniedzās. Nē, savāc nesmēk arī bumba. Kā zinu un saprotu un redz, kas notiek. Un kā vajadzības gadījumā var nospēlēt drošāk un stabilāk. Ventspilnieki, ka tomēr diezgan liels pulss sagaidā šī te nonākšana kaut. Centrējums. Dubra. Akmets! Garām vārtiem! Dīstē pusi, kad Ventspilnieki izlauzē trāpīja uz visu briesmīgāko variantu. Protams, bija 0-4 viesos, nu mājās kāds viens varbūt labākajā gadījumā.